Re, viss ēters ir te! Krievijas karš pret Ukrainas tautu ir salīdējis nevien ukraiņus, bet arī mūsu iedzīvotājus Latvijā, kuri gatavi ziedot gan naudu, gan savas apvīdus automašīnas, lai palīdzētu Ukrainas aizstāvjiem frontē. Cilvēki gatavi ieguldīt arī savu laiku, darbu, ziedot rezerves daļas, lai automobīļus salabotu, apgādātu ar degvielu un pārtiku. Bet līdz robežai tas nogādā brīvprātīgiem. Plašāk Zandozola Balode. Nu pat izieta numuru salīdzināšana vēl pēdējie metri ar iepriekšējo saimnieku pie stūras un šis 2005. Gada Mitsubishi Pajero varēs doties vispirms uz servisu, kur tam novērsīs defektus, bet pēc tam uz Ukrainu. Rēnis Pozņaks ir viens no četru cilvēku kodola, kas organizē, lai Ukrainas aizstāvji varētu saņemt tik ļoti vajadzīgās apvidus automašīnas. Viens piemērs tieši tagad trāpījās šāds Mitsubishi Pajero arī ļoti, ļoti labi dar. Šis ir otrā līmeņa prioritāte. Pirmais ir pick-up, kas ir vissvarīgākā, bet arī šādas ir ļoti labi lieli džipi, dīzeļi. Apņēmība praktiski palīdzēt Ukrainas aizstāvjiem sākās dažas dienas pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, kad Rēņa paziņas saņēma lūgumu ziedot apvidus automašīnas. Kļūstot par šoferi, vienam no ziedotajiem auto Rēnis ar kolēģiem uz Ukrainas un Polijas robežu saprata, ka palīdzību vajag vēl un nekavējoties. Nopublicēju aicinājumu Twitterī šos līdzekļus ziedot, godīgs, ko cerēju uz varbūt vienai, divām mašīnām to naudu savāks, vismaz kaut kas. Tad šobrīd mēs esam tikuši līdz tam, ka šodien ir jau 54 automašīnas uz Ukrainu nogādātas, vēl 11 šobrīd tiek gatavotas. Un tas arī vēl nebūs viss. Un tā cilvēka atsaucība ir vienkārši nenormāla. Gan naudu ziedojot, gan mašīnas ziedojot, gan riepas, degvielu piedāvā remontēt. Pilnīgi ko zemnieki ved savas mašīnas, un viņi ikdienā brauc piekrautas ar degvielas kannām. Automašīnu iegādē esot pārskaitīti vairāk nekā 90 000 eiro, neskaitot dāvinātās mašīnas, to rezerves daļas, degvielu un arī darbu, lai tās saremontētu. Tajā mašīnā ir viss faktiski, lai tu viņu paņemot, var braukt uz fronti un izdzīvot. Tur ir konservas, var ielikot aptieciņas un tādas lietas, kas ir kompakts uzreiz izmantojums, kas nav jāpāršķiro, jāpārkrāmē. Un tā bet degviela, primāri degviela riepas. Nemazāk būtiski par ziedošanu ir saņēmēji. Rēnis uzsver, kontakti Ukrainas pusē ir pārbaudīti un ir skaidrs, ka ziedojums nonāk pie Ukrainas aizsargiem. Tas mūsu kontakts, tā teikt, kas ir Ukrainas pusē, jau arī faktiski tur ir kļuvis par tādu oficiālo transportu sadales mezglu gan armijai, gan zemesargiem, kur viņam sūta pieprasījums no visas Ukrainas, kur tās mašīnas vajag, un viņš viņas sadala tālāk. Protams, prioritāte ir uz fronti, kur notiek aktīva kara darbība. Mēs visi saprotam, ka viņi karo arī par mums. Rēnis novērojas, ka līdzīgi kā viņu arī daudzus citus ziedotājus vada līdzīga motivācija. Nebūt bezpalīdzīgiem krīzes situācijā, bet iesaistīties un palīdzēt kā vien iespējams. Slava Ukraiņai! Zandozo Balodolovs Peršavits, Latvijas Televīzija.